Arī pirmais pretendents uz Latvijas starptautiskā čempiona titulu Jurika Jemre Kalengru demokrātiskās no Kongo Demokrātiskās Republikas. Un lūk arī Artūrs Kuļikauskis no Latvijas, no Bauskas 22 gadu, 1,82 cm, tikai 83 kg kreils. Jā, svarziņā, protams, Kalenga nedaudz smagāks. Pat varētu teikt stipri smagāks, ka Leng svēr kāds 88-89 kg, tad kad 6-7 kg starpība. Starp pusmago un smago svar ir vairāk kā 10 kg tātad, starpība, tāpēc tas ir ļoti. Iespējams, lūk arī Jurika Jembreka Lenga. Uz pārsvarā dzīvo, uzturās un trenējās, kā arī startē Francijā. Pirmais numurs Francijas reitingā. 25. Vieta pasaules smagsvara reitingā. Līdz šim nav nepazīst zaudējumu garš ringā. 16 cīņās gūst, 16 uzvaras, 10 no kurām ar nokautiem. Ļoti fiziski spēcīgs boksers savā beidzamajā cīņā. Šī gada jūnijā Berlīnē nokautēja citu nezaudējuši līdz šim bokseru no Gruzijas. Jago Kiladze, kurš boksē pie slavenā promotera Zauerland, kur arī pašreiz pārstāv pats Jurika Jemreka Lenga. Ļoti negaidīti toreiz, ka Kiladzem Gruzīnam bija 23 uzvaras 23 cīņās. Kiladze nokautēja, atvainojas kā Jembre, ka Lenga nokautēja Kiladze otrajā raundā. 25. vietu pasaules reitingā ieņem šis Āfrikas boksers. Un tagad otrs pretendents uz vakanto titulu no Bauskas. 22 gadus vecais Artūrs Kuļikauskis. Artūrs Kuļikauskis nav viņam tik spīdošs cīņu bilans kā Kalengam. Bet ir ļoti pieredzējis boksers jau savos 22 gados. Ir aizvadījis cīņas. Pret četriem Eiropas čempioniem. Pret vienu pasaules čempionu. Vienu no Eiropas čempioniem Artūrs ir uzvarējis. Lūk arī Artūrs Kuļikauskis. Profesionālā ringā cīnās kopš 2008. gada. Jau mans pieminētajam Jago Kiladzem Gruzīnam, arī Kuļikauskis ar šo gruzīņu bokseri cīnījies 2010. Gada augustā Doņetskā Ukrainā sīvā 10 raundu cīņā Kuļikauskis piekāvās. Kiladzem izdevās, ka Lengam atvainojas visu trīs bokserus kā burt, nedaudz jūk. Ir pieveicis Kiladze ar nokautu otrajā raundā. Gim Republiki Latvija. Dear friends, please rise for the national anthem of Republic of Latvia. Tagad noklausīsimies himnu.
Atskanējus himnu, redzējām arī čempionu jūs, arī vakants tituls šis ir, tad abi bokseri ir pretendenti. Pirmo pozīciju Francijas smagajā svarā reitingā un 25. Pasaules smagsvaru reitingā. Līdz šim nepazīst zaudējuma garšu ringā. 16 cīņās guvis. 25 gadus vecs ir Jurij Kajembre Kalenga. 25 gadus vecais Jurij Kajembre Kalenga! Sarkanajā stūrī bokseris no Bauskas 22 gadi profesionāli ringā aizvadījis 32 cīņas. Guvis 11 uzvaras, 6 ar nokautu. 11 cīņās piedzīvoti zaudējumu, 3 reizes cīnījies neizšķirti. Aizvadījis cīņas pret 4 Eiropas čempioniem un vienu pasaules čempionu. Tad dzirdam. 4 Eiropas čempioni, bet arī tie nav visi titulētie pretinieki Arturam Kuļikauskim. Tātad pēc zaudējuma Jagovki Ladzēm 2010. Gada novembrī. 6. raundos zaudējums nākamajam Eiropas čempionam Thierry Karlam no Francijas. 2011. Gadā cīnās pret nākamo pasaules vicečempionu Aleksiju Kuzemski no Polijas. 2011. Gadā jūnijā zaudējums tehnisko nokauts 7. Raundā nākamajam Eiropas čempionam Mateušam Masternakam no Polijas. 2011. Gadā tikai 8. raundos pēc punktiem Kuļikausks ļoti cīvā cīņā. Beļģijas pilsēnā Liežā piekāpjās Dmitrijam Sartisonam, pasaules WBA versijas ex-čempionam supervidējā svarā bokserim no Vācijas. 2012. Gada novembrī, 8. raundos pēc punktiem, Londonā Kuļikausks pieveic Lielbritānijas čempionu Leonu Williams. Un pat tad, laikam, karjeras kulminācija Arturam 2013. Gadā Rīgā 6. raundos pieveic bijušo Eiropas čempionu un pasaules vicečempionu Juriju Barašjānu no Ukrainas. Kā arī šī gada aprīlī vēl piedzīvot zaudējums pret bijušo Eiropas čempionu Dean Francis no Anglijas. Tad pret ļoti titulētiem bokseriem ir cīnījies Arturs Kuļikauskis. Pilnīgi noteikti viņu var nosaukt par smagā svara Latvijas titulētāko un spēcīgāko bokseru. Šobrīd Kuļikausks cīnās par vakanto Latvijas starptautiskā čempiona titulu pret vēlējiem ļoti spēcīgu pretinieku Jurij Kajembre Kalengu no Kongo Demokrātiskās Republikas. Nu redzam, fiziski noteikti spēcīgāks ir afrikaņu boksers, viņš arī dodās uzbrukumā. Kuļikausks ir krēls, viņiem jākustās, pēc iespējas vairāk jākustās, nekādā gadījumā nevajag iesaistīties ar afrikānu sitienu apmaiņā. Nu, protams, jāizmanto kreiļu firmas sitiens kreisais pa ķermeni vai pākni, kas bieži, ļoti bieži noved pie nakautiem kreiļu pretinieks. Bet galvenais Arturam ir daudz kustēties. Ļoti spēcīgs sitiens no labās, no Kalengas. Un ļoti labi kārtūs atbild. Tad ļoti reti mums izdodās Latvijas ringos redzēt augstu mērogu. Eiropas boksers, varētu teikt, nevis ļoti reti, bet ļoti, ļoti reti. Šī tā vien no retajām reizēm, kad tāds boksers, pirmais numurs Francijā, 25. Numurs pasaulē, nezinu konkrēti, kurš numurs Kalenger Eiropā, bet nu katrā ziņā top 10 bokseros, viņš pirmajos Eiropas spēcīgākajo boksera desiniekā pilnīgi noteikti viņš iekļūst, protams. Ļoti daudz jākustās ar Arturam, nekādā gadījumā nevajag uzņemt šos spēcīgos sitienus, kā Jembris. Kā tagad, tagad spēcīgs kreisais no sāna izdevās Kalengam, bet arī no dažiem Arturs ļoti veiksmīgi noder. Jāiet ārā no stūra Arturam Kuļikauskim. Izskanējis pirmais raunds. Jā, kā biežāk uzbrukumā devās Kalenga, viņš mūsu ekranas, bet nu, neizskās pārāk satricināts Arturs Kuļikausks. Arturs, manprāt, izvēlējās tādu tagad labo sitienu apmaiņu no abiem bokseriem. Tad izlūk raundu
izpildīja Artūrs Kuļņikovs, tagad ļoti veiksmīgi viņš atbild pēc Kalengas uzbrukuma. Lūk, te ļoti veiksmīgi Kuļņikovs aizgāja no spēcīgajiem Kalengas sāncītiem un uzreiz arī precīzi atbildēja. Otrais raunds, tad atgādās, šī ir 10 raunda cīņa, 10 raunda pa titulu. Tāds maratons ar sprint elementiem. Nu, kāds principā profesionālais boks, tāds arī ir maratons ar sprint elementiem. Ļoti, ļoti fiziski grūts sporta veids. Fiziski, psiholoģiski, bet, nu, protams, 70%. Ja pat nevairāk profesionālā ringā, tomēr spēlē lomu tieši fiziskā kondīcija. Tad aizrādījums Kalengam pa to, lai klausās komandas, jo redzējām nejauši Kuļņikovs, kas bija sapinies ringa trosēs. Tiesnes Jevgenis Stambursks deva komandu cīņu pārtraukt, bet Kalenga, nu, protams, ka netīšām nesadzirdēja un izdarīja sitienas, bet nu, no tādiem netīšām darbībām jābūt uzmanīgam, jo var notikt negaidīts, kaut kas negaidīts un nepatīkams. Eksplozē stūrī Kalenga, Arturam jātiek ārā no stūra, to viņš arī veiksmīgi izdara un izdara to ar sitieniem, kas, protams, ir ļoti pozitīvi. Tagad ļoti labi Artūrs atbild un aiziet no Kalengas sitieniem. Joprojām dodās uzbrukumā Kalenga, domāju, ka tā viņš turpinās arī visu cīņu darīt. Viņam ir Kuļņikovs jāiespiež vai nu stūrī, vai nu pie trosēm un jāizdara spēcīgi sitieni. Redzam, ka ļoti labi Kuļņikovs tagad atbild. Ļoti labi Artūrs atbild. Artūram arī jāceņšās pēc iespējas vairāk izdarīt sitienas pa ķermeni. Nekādā gadījumā nevajag uztvert sitienas, kā tagad viņš to izdarīja pie trosēm. Ļoti spēcīgs miezes būs ir boksers no Kongo. Laba kreiso no sāna aizsniec tagad Kalengas galu Kuļņikovs. Paslīd Kuļņikovs, acīm redzot stūrī ir nedaudz šķidrums, nedaudz ūdens. Ļoti labi tagad Kuļņikovs izvērās. Ļoti veiksmīgs raunds Artūram Kuļņikovskim. Ja joprojām teritoriāli dominē ringā Kalenga, bet šī raundā es teiktu, ka precīzāk sitienu izpildē un gudrāks. Tieši gudrāks bija Artūrs Kuļņikovs. Bieži aizgāja un atbildē ar sitieniem. Un ļoti labi izvērās, piemēram, redzam šo momentu. Ļoti labi pretuzbrukumā darbojas Artūrs. Šeit ļoti eksplozīvi darbojas pa ķermeni Jurika Jembreka Lenga, bet atkal redzam ar spēcīgiem labiem sitieniem no stūra iziet Artūrs Kuļņikovs un te uzreiz pretuzbrukumā negaidīt metās virsū Kalengam. Ļoti labs raunds Baušķiniekam. No šitādiem momentiem jāizvarās Artūram. Te viņš ar to veiksmīgi dara, aiziet ar nonirienu un uzreiz pretuzbrukumā izdara sitienu. Trešais raunds, pavisam būs 10 raunds, ļoti grūta cīņa. Kā vienam, tā arī otram bokserim.
Labs mēģinājums no Kalenksas, spēcīgi kreiso sānsītiem. Noķert Kuļikauski. Un labi, tagad būdams stūrī Kuļikauskas atbildu un aiziet no stūra veiksmīgi. Jau pagaidām ļoti taktiski pareizi un gudri darbojas Latvijas boksers. Tiešām šajā cīņā latvietis ir fiziski. Nu, lai neteiktu vājāks, nav tik fiziski apdāvināts, kā afrikāni dzirdam, kā atdzīvojas publika. Tiešām veiksmīgi, ļoti veiksmīgi darbojās Artūrs pašreiz. Ļoti izdevīgi ir šāda distance ieturēšana Artūram Kuļikauskim. Visu laiku jākustās, prom no trosēm jāiet Artūram un te jāatbild. Amatieru ringā Artūrs ir piedalījies jauniešu čempionātā, Eiropas čempionātā bijis jauniešu junioru Latvijas čempions. Gan tagad precīzi nepateikšu kurā gadā, bet zinu, ka tas tā ir bijis. Nu, pa profesionālo Artūra karjeru. Kur jau ir 5 gadus gara. Es jau pieminēju. Tātad 45 sekundes trešajā raundā. Pašreik, man liekas, cīņa ļoti līdzīga. Jā, teritoriāls pārsvars, ja izsakās tādiem futbola terminiem, ir afrikāniem. Bet Artūrs ļoti veiksmīgi darbojas. Tagad ļoti labs labais kreisais izdevās Artūram. Šeit prom jāiet no stūra Kuļikauskim. Ļoti spēcīgiem sitieniem uzbruk. Tagad spēcīgs labais izdevās kā Jembrem. Uzreiz uzbrukumā dodās Artūrs Kuļikausks. Pret uzbrukumā. Precīzāk. Kaut kāda asiņošana arī uz Artūru. Ļoti labs rauns Artūram Kuļikauskim. Ļoti labs rauns šis trešais. Daudz pašpārliecināts ir Jurijs Kajembra Kalenga, ļoti daudz akcentē uz savu spēku. Tiešām spēku viņam ir un ir daudz, bet, manuprāt, nedaudz pašpārliecināts tādā ziņā, ka ir pārliecināts par to, ka salauzīs tikai ar fizisko spēku. Artūra Kuļikauskam es nedaudz vairāk tomēr Jurijam vajadzētu piestrādāt pie ātrumu. Un daudzveidīgāk izdarīt savus sitien kombinācijas. Tagad redzējam, ļoti spēcīgiem sitieniem apmainījās un ļoti labs sērija tagad atbildēja Artūrs. Mums ceturtais rauns no ieplānotajiem 10, vēl vairāk kā puse. Bokseriem jācīnās ringā. Tagad spēcīgi kreiso no sāna izlaiž Artūrs. Ļoti labi sitiens ksērī tagad izdodas kā Jembrem. Ļoti labi izvairās Artūrs. Tagad spēcīgs kreisies no sāna no Kalengas. Un tagad jau uz ringdēļiem nonāk Jurika Jembre Kalenga. Bet vai tad tur bija knockdowns? Neredzēja, ka tur būtu knockdowns. Nē, tur arī ir ūdens, nonācis ringstūrī, slidens. Tāpēc boksers paslīdē un tiesnes ringtiesnes paņēma uzreiz
tādas šlam un saslaucīju šo slapjo vietu, lai bokseriem nebūtu jāpaslīd tur. Cīņa turpinās, ceturtais rauns. Ļoti spēcīgs labais no Kalenks, kreisais un vēl viens labais. Vēl labi kreisā, laba kombinācija no Jurika Lengas. Un tagad laba kreiso, labo taisno Kuļikauskas aizsniec Kalengas galvu. Jā, redzam, nedaudz atpaliek tomēr tātrumā Kalenga. Pārāk daudz viņš akcentē uz savu fizisko spēku. Ļoti spēcīgs kreisais no Sānakala no Kalengas. Vairāk jau šitāds citien ir izdevušies afrikāņu bokseriem. Ļoti labi ar nonerienu izvairās Artūrs. Pilnīgi palido garām, ielidot ring trosēs Kalenga. Pusminūte līdz raunda beigām. Jā, tiek ārā no stūra Arturam Kuļikauskim. 10 sekundes pret 4. raundu. Beigām tad viens aizrādījums. Kalengam pa sitien pa pakaus. Ļoti aktīvs rauns. Beidzies 4. rauns. Nu, iespējams, ka šajā raundā tur precīzāks un aktīvāks bija Jurika Jembre Kalenga. Pēc manām domām, bet nu, protams, ļoti iespaidīgs fizisks spēcīgs ir afrikāņu boksers, bet nevarētu teikt, ka viņa pārsvars ir nospiedošs. Viņš izdara ļoti daudz sitienu. Jā, lūk šis moments, kad Kalengam paslīd kājas. Protams, viņš ir lūk, kritē, ļoti labi izgāzis. Arturs Kalenga, diemžēl, pārāk tālu atradās no Jurika un neuspēja izdarīt pretuzbrukumu negaidīt. Nevarētu teikt, ka šis Kalengas pārsvars ir nospiedošs. Viņš dominē teritoriāli, kā jau teicu, ringā. Izdara iespējas vairāk sitienas, bet lielākā daļa šie sitieni ir vai nu pa aizsardzību, vai nu pa gaišu. Tāpēc, nu, ja no cīņas sākuma izskatījies, ka Kalenga ir ļoti tāds pārliecinošs, tad šobrīd pēc 4. raunda man vairs neliekas viņa pārsvars tik nospiedošs. Kaut gan manos pierakstos tomēr reikam vienu punktu sadot Kalengam pašreiz. Mums ir 5. rauns. Ļoti labi sitienu sērija no Kalengas. Bet, nu, diemžēl, praktiski viss sitienu izgaits ar paaizsardzību. Nu, ļoti vienkārši to ir paskaidrot, ja visi šie sitieni būtu pa galvu vai pa ķermeni Arturam, diez vai Arturs tagad tur būtu kājās. Tagad labi Arturs izvarēs un atbildi. Nevajag Arturam iesaistīties šādā tūciņā un vidējā distancē sitienu apmaiņā pret Kalengu. Jo tomēr Kalenga ir smagāks un tagad ļoti spēcīgs sitienis, bet atkal man likās pa pakaus. Un atkal vēl viens aizrādījums, otrais aizrādījums. Tagad ir pilnīgi noteikti sitienis pa pakaus un pat neacīmi, bet jau tāda ar priekšdelmu. Thank you.
Tad vēl nedaudz vairāk pa minūtu piektajā raundā. Labi, tagad izvērās Kuļikausks. Un labs, labais taisnēs izdodas Kalengam. Un vēl viena laba sērija no afrikāņa. Atbild, bet diemžēl netrāpa aizsardzība atbild Kuļikausks. Ļoti labi ringā turās un ietur distanci un kustās Arturs Kuļikausks. Tas ir pats svarīgākais priekš viņš šajā cīņā. Neiesaistīties sitienu apmaiņā un neuzņem šo spēcīgo sitienu no fiziski spēcīgā boksera no Kongo. Labs kreisais no Sāna izdodas Kuļikauskim. Uz doto momentu nu, tūlīt būs jau izskanējusi pirmā cīņas pus, tieši pus. Liekas, ka man svaigāks ringā izskatās Kuļikausks, neskatoties uz to, kad vairāk sitienas izdara Kalengi. Nu, tieši tāpēc varbūt, ka Kalengi ir aktīvāks, līdz ar to vairāk patērē enerģija. Beidzies piektais rauns. Jā, man liekas, ka Jurika Jembra Kalengi šobrīd izskatās diezgan pagurs. Šis rauns bija arī ļoti līdzīgs. Nu, iespējams, ka sitiena apmaiņā, kā šeit tas bija pašā raunda sākumā, un šeit trāpīgi sitiena bija maz, bet nu, iespējams, ka aktivitātes ziņā tomēr šajā raundā pārsvars bija francūzi. Puse, tad vēl 5 raundi maksimums, ja mēs tad nebūs, ja cīņa nebeigsies ātrāk ar nokautu, ar tehnisko nokautu. Cerams, ka neviens no bokseriem nesaņems traumu, negūs traumu un cīņa netiks dēļ traumas apturēt. Redzam, atdzīvojās Rīgas publika. Arturs pats nav rīdznieks, viņš ir no Bauskas, Bauskas boksu klubu audzēknis. Ļoti labi atbild Arturs tagad, ļoti labi tūciņa atbild, iziet no stūru un atbild. Bet, protams, neskatoties to, ka Arturs ir no Bauskas, protams, publika ir Latvijas publika un jūt līdz savējām, kas ir pilnīgi loģiski un pareizi. Nu, viss cieņa, protams, arī Jurikai Jembram Kalengam, viņš ir no Kongo Demokrātiskās republikas vai bijušās Zaires caur Franciju. Devies pilnīgi uz svešu valsts cīnīties pret mainieku, kas arī, protams, psiholoģiski ļoti sarežģīti, ļoti grūti. Projām labi distancē turās Arturs Kuļikauskis. Tagad, ka Jembra, ka Lenga atbild, bet nu neviens sitiens nav pietiekami trāpīgs. El Toro, ka Jembram, ka Lengam ir iesaukt. Tātad Bulls. Tagad bija bīstam, ļoti bīstam sitienu apmaiņu. Bulls, nu, šajā gadījumā mūsu Arturam jākļūst tātad par Toreador. Un šis Bulls jākontrolē visu cīņas gaitā. Un līdz beigām jātiek ar viņu galā. Nu, pašreiz sastajā raundā, manuprāt, ļoti labi tas izdodas Arturam. Arturam vairāk vajadzēs šīs māņu kustības raustīt, mānīt, bet pēc viņam arī vajadzētu tomēr izdarīt sitienas biežāk un aktīvāk. Tagad laba kreiso sagaida Arturs. Jāiet ārā no stūra Arturam, nevajag uzņemt sitienas. Arturs ļoti labi arī atbild. Spēcīgi sitieni no Kalengas. Daudz gan ir pa gaisu, tagad spēcīgs kreisais no Sāna. Ļoti labs rauns. Kuļikausks ar labo no apakšu paceļ Kalengi tagad. Vēl nedaudz mazāk pa pusminūtu atliek sastajā raundā.
Šeit tūciņā klinčā. Pārāk, pat pārāk tū, ka Lengi ir pienācis, nav spējīgs pats izdarīt sekmīgs sitiens. Un atkal veiksmīgi no stūra iznāk Artūrs Kuļikausks. Liekas nedaudz pietūkus ir, ka Lengs labā acs, labā uzacs. Un veiksmīgi, un atkal aizvēl, nē! Rauns izskaņ sestais, un ka Lengam tiek atņemts punkts par sitienu pa pakaus. Nu, manuprāt, bija tur sitienu pa pakaus, un tā, tas jau bija trešais aizrādījums. Pēc noteikumiem, pēc trim aizrādījumiem tiek noņemts punkts. Tagad redzēsim, ļoti labs kreisais taisnais no Kuļikauska. Un te ļoti bīstams plašs kreisais no Sanda. Pa laimi priekš Kuļikausku neaizsniedz viņš mērķi. Šeit bija sitiens pa pakaus, to, ka Lengs pilnīgi noteikti. Vēl viens spēcīgs kreisais no Sanda, labo netrāp, ka Lenga. Jā, nu, diemžēl punkts ir, ka Lengam atņemt. Līdz ar to grūti notiesat, manuprāt, raunds bija ļoti līdzīgs un pat kaut kur precīzāks bija Artūrs Kuļikausks. Ņemot vērā, kad punkts atņemts, nu es nezinu. Varētu būt, ka tiesneši ierakstīs šo raundu pilnīgi noteikti Artūram Kuļikauskim. Sācies septītais raunds, vēl četri raundi, ļoti saspringta cīņa, ļoti saspringta līdzīga cīņa. Nu, manos pierakstos es šo raundu ierakstīju kā neizšķirt, bet notiesāju. Tagad ļoti bīstam sitienu sēriju. Kuļikauskim jā, pa katru var jātiek prom no trosēm. Ļoti bīstam, kad var tikt atklāts knockdown. Arturam jātiek vai nu klinčā, vai nu prom. No trosēm. Tas ir izdevies Arturam izdevies ļoti smagu. Un vēl viens spēcīgs labais no Sāna no Kalengas. Ļoti tās uzsāca ceļu raundi Kalengu. Pirmo minūtu pilnīgi dominē ringā. Ļoti smagi šobrīd klājās Arturam. Tad atgriezīšos pie domas, es būtu ierakstījis sesto raundu kā neizšķirt, bet pateicoties šai dēļ šīs punkta atņemšanas, ka Lengam vien tomēr traundu jāierakst ar vienu punktu pārsvaru Artūram Kuļikauskim. Ļoti smags raunds priekš Kuļikauska. Bet nu nemaz tik svaigs vai sniegs, kas arī pats, ka Lenga. Redzam, pēc sitiena izpildes, pēc sitiena sērija izpildes, ka Lenkulī nolaiž rokas, kad ir pietiekami drošā. Tad distance no Kuļikausku, kas liecina par to, ka nogurs ir arī afrikāns, kad ir kārtējais spēcīgais kreisais no Sāna, no Jurika Jembris, ka Lengas. Un vēlreiz, ka Lenga atbild ar labu. Un ļoti labs kreisais taisnais izdodas Kuļikauskim. Vēl viens. Tagad no apakšas, ka Lengi izdara sitienu, tad citu visu cīnas gaitā, ka Lengi ļoti maz sit no apakšas, tikai taisnie un sāna sitienu. Iespējams, izdarītam šo saperkots, tad sitienas no apakšas varētu viņš noķert kaut kur Kuļikausku. Vēl 20 sekundes 7. Raundā, smags raunds Artūram, bet nemazāk smags viņš arī kā Lengam. Ļoti spēcīgs labais no Sāna, no Kalengas. Un vēl viens no apakšas. Artūram vairāk jākusas, jā, ļoti grūts raunds abiem bokseriem. Nu, iespējams, ka nedaudz precīzāks bija tomēr boksers no Kongo.
vēl trīs raundi atlikuši. Ļoti saspringta cīņa, jā, negaidīta saspringta cīņa. Protams, daudzreiz augstāks reitingā ir Jurika Jemrika Lenga. Šis ir raunda iesākums. Ļoti kritiskā situācijā nonāca mūsu Artūrs. Šeit redzam, ļoti veiksmīgi izvairās Artūrs no reatbildes sitieniem, bet te ļoti, ļoti bīstams sitiens labais no apakšu no Kalengas. Vēl trīs raundi, maksimums trīs raundi, tad 9 minūtes jācīnās. Pirms mēs uzzināsim Latvijas starptautisko čempionu smagajā svārā. Ļoti labi izvērās no kreisās ansītiem Kuļikausks. Tagad vajadzētu viņam negaidīt uzbruku, pretuzbrukumu organizēt. Kas notiek, ja atkal atlīmējas ir plāksters, tātad, kas aplīmēts apkārt cimdiem, tas tiek darīts ar nolūku, lai aiztīt tātad, tās šņorējumās vietas cimdos, jo ar viņām ļoti, ļoti vienkārši ir tātad, savainot saskrāpēt pretinieku, saskrāpēt seju, un tāpēc, kā redzam, redzēt, tiek šīs vietas, šņorējumās vietas tiek aptīts. Ar plāksteri. Un šis plāksters tik nedaudz atlīmējies Kuļikauskim, tāpēc cīņa tiek apturēta un bokseri turpina tagad pēc mazu starbrīžu. Protams, kur laikā abiem bija izdevība kāds 10 sekundes atvilkt telpu. Un 8. rauns. Kārtējais uzbrukums no Kalengas, bet neviens sitiens nesasniedz mērķi. Ļoti laba kreisa no Sandra Kuļikauska sagaida Kalengu. Un tagad savukārt Kalenga ar labo taisnu aizsniec Kuļikausku galvu. Jāsaka, ka ļoti augsts temps šajā cīņā ir. Bokseri ir pirmā svara, pirmā smagā svara bokseri. Līdz 90, nu rupinot līdz 91 kilogramam. Labi, ļoti veiksmīgi aizsardzībā darbojās Artūrs Kuļikausks, noliecieniem, nonerieniem, augstu pacēlis rokas, ļoti pareizi taktiski darbojās Baušķinieks. Vēl 20 sekundes 8. raundā. Aktīvākam jāpaliek Artūram, protams, kad tas ir sarežģīti viņa stāvoklī, jo boksers ir ļoti spēcīgs fiziski, izdara daudz spēcīgas sirds, kā piemēram tagad mēģinājums ar labo sānsitienu aizsniegt Artūru. Bet Artūram izņemot aizsardzības viss kustības, tad noliecienas nonerienas, roku pielikšana jāizdara arī sitienu. Tad beidzies ir 8. rauns, vēl viens ļoti saspringts rauns. Vēl divi raundi, ļoti saspringa grūciņa. Manuprāt, Jurika Jemrika Lenga negaidīja tādu pretestību no Latvijas boksera. Un šoreiz pat grūti, uz doto momentu grūti noteikt, kurš no bokseriem vairāk nogurs.
ka Lengi ir aktīvāks. Bet tieši šī aktivitāte atņem viņam vairāk enerģijas, vairāk spēka. Tagad šīs beidzamās 6 minūtes. Tieši mums parādīs, kurš no boksiem palicis svaigāks, kuram ir vairāk palikusi enerģija un kurš spēs mobilizēties un saņemties tieši fināla taisnē. Ļoti interesanti cīņa, tiešām ļoti augsta līmeņa boks. Ķīpsals izstāžu hallē. Tātad vēlreiz atgādināšu 10 raundu cīņu par Latvijas startautiskā čempiona titulu pirmajā smagajā svārā. Dzirdam, protams, publika jūt līdz Artūram Kuļikauskim, tas ir skaidrs, tas ir pareizi. Artūrs ir mājinieks, Artūrs cīnās pret spēcīgu un reitingā augstāk stāvošu bokseru nekā ir pats pirmo Francijas numuru. Francijā bokseri gan amatieros, gan profesionāļos bijuši vienmēr vienu no pasaules vadošākajiem. Šis boksers, protams, ir dzimis Zairā. Vai kā tagad šī valsts savas Kongo Demokrātiskā republika. Bet nu visu karjeru aizvada Francijā, tāpēc, protams, pārstāv tādu afrikāņu franču skolu, profesionālā boksa skolu. Tagad ļoti veiksmīgi labi ringā kustās Artūrs. Ir viegls uz kājām, daudzreiz vieglāks nekā pats Kalenga. Manuprāt, nedaudz vairāk vajadzētu izdarīt citiens Kuļikauskim. Veiksmīgi aizgaido Kalengs uzbrukumu. Redzam, Kalenga neuzspēja, protams, kājas atpaliek. Tas ir norakstāms uz nogurumu dabisko. Pēc tik smagiem 8 raundiem, no jau 8,5 raundiem. Šī cīņa pieprasa ļoti lielu fizisko sagatavotību sportistiem, kā arī, protams, bez šaubām psiholoģisko. Ļoti spēcīgs labais no apakšloka lēks. Jā, pavis, uzreiz Artūrs atbild ar savu labo taisno sitienu, trāpīgi. Un vēl viens spēcīgs kreisais no Kuļikauska. Vēl nedaudz mazāk pa minūti 9. Raundā. Ne, manuprāt, uz šo momentu afrikāns ir nogurs vairāk par mūsu latviešu bokseru. Vēl viens labs kreisais labais no Kalengas. Jāatbildā. Ļoti labi Artūrs ar labo no apakšas pats Kalenga. Vēl viens kreisais taisnais trāpīgs no Kuļikauska. Vēl viens kreisais no Sānu Kuļikauskas. Ļoti veiksmīgi aizvāca šo 9. Raundu. Vēl 10 sekundes. Beidzies 9. Raunds. Es zinu, daudz svaigāks, daudz aktīvāks un arī precīzāk šajā raundā izskatās priekš man personiski Artūrs Kuļikauskis. Un nu, vēl tikai 3 minūtes ir atlikušas. Jā, nu, godīgi runājot, teikšu atklāt, jums negaidies, kad šī cīņa aizritēs visas 10 raundus. Nu, jāatzīstas man, kad domāju, kad Jurika Jemrka Lengi būs nedaudz pat daudz priekš mūsu Artūru Kuļikausku, bet nu tagad redzu, kad esmu šaubījies, esmu kļūdījies, pareizāk sakot, un jāatzīst man, kad ļoti patīkam iepriecina mūsu Latvijas boksers. Protams, kad jāuzslavē viņš par milzīgu raksturu, milzīgu cīņas spāru gribu uzvarēt. Un tagad redzējām divreiz pēc kārtas ar spēcīgiem labējiem sitieniem no apakšas, kā Lēnga aizsniec Kuļikausku. Bet nu visā vismā raundā tātad beidzamais raunds. Pēc 3 minūtēm, maksimums pēc 3, nu varbūt pēc 4 minūtēm uzzināsim, kurš tad kļūst par pirmo Latvijas boksu vēsturē
Latvijas starptautisko čempionu profesionāļiem pirmajā smagajā svaru kategorijā līdz 90,7 kg. Abiem bokseriem, manuprāt, tagad jāiet uz pilnu banku, jo ja arī kādam no bokseriem ir pārsvars, tad ļoti, ļoti minimāls punkts ziņā. Abi bokseri bez šaubām ir noguruši. Manuprāt, vieglāk sitiens izdara tieši Arturs. Tagad atkal veiksmīgi Arturs aiziet no trosēm. Ļoti labi kreisā labā kombinācija no Kalengas. Vēl kreisais labais kreisais no Kalengas. Jāsaņemās Arturam, jāsaņemās. Vēl nedaudz vairāk, nedaudz mazāk kā 2 minūtes. Laba kreisa un tagad arī ar labo roku darbojas Kulikauskis. Jāpārtur, nedaudz jāpaņem iniciatīvu, jāsalauž šis cīņas gaita, tomēr tikai minūtu, nedaudz vairāk par minūtu ir atlikusi. Nevars nav ko zaudēt. Arturs ir aizvadījis ļoti brīnišķīgi cīņu, ļoti labi. Ir aizvadījis viss rauns, nevajag tagad uztvert sitienus uz sevi, jāatbild. Jābūt pirmajam sitienu izpildē. Redzam arī, ka Lengi ļoti nogurs ir. Jā, negaidīja. Zairs boksers, kad tādu latviešu pretestību. Nedaudz malu, prot, tomēr Afrikāns izgaita pašpārliecināts ringā. Tagad labi. Negaidīt ar labo taisno uzbruku Kuļikausks. Tagad sagaida kreiso. Vēl pusminūte. Atlikus pusminūte. Ļoti labi tagad Arturs darbojas. Ļoti labi. Vēl ļoti spēcīgs kreisais no Sānu no Artura izpildījumā. Atgādinot šis beidzamais desmitais rauns. Uzvarētājs viņā tiks noteikts pēc beidzamās minūtes. Pašreiz ļoti veiksmīgi ringā darbojas Arturs Kuļikausks. Ļoti labi spēcīgi kreiso no Sānu Arturs izsit. Vēl vienu kreiso taisno. Ļoti labi raunda izskaņa izdodas Latvijas bokserim. Beigusies cīņa, nezinu, ļoti grūti pateikt, manprāt, beidzamajā desmitajā raundā, katrā ziņā beidzamajā minūtē, daudzreiz precīzāks un aktīvāks bija Arturs Kuļikausks, katrā ziņā ļoti līdzīgs raunds, bet, nu, ja spriežam pēc pašām beigām, tad, man liekas, Arturs tomēr bija precīzāks. Lūk, redzam arī atkārtojumā. Jā, beidzamā cīņas minūte, beidzamā desmitā raunda minūte ļoti veiksmīgi izdevās Arturam Kuļikauskim. Nu, jāsaka, ļoti līdzīgi būs punktu saskaita, manuprāt. Un, nu, es godīgi runāju, es to momentu apgrūtinos pateikt. Kuram tad tiesneši varētu atdot šo virsroku, pārsvaru virsroku. Manuprāt, gan kā vienam tā otram. Jā, vēlreiz, vēlreiz atkārtošos pēc futbola termina. Teritoriālais pārsvars bija Zairs bokserim, Kongo Demokrātiskās Republikas bokserim, Jurijka Jembrem Kalengam. Bet ļoti taktiski pareizi darbojās Arturs Kuļikausks. Un beidzamos divus raundus personiski es atdevu pārsvaru virsroku tieši latvietim. Un tātad klausamies. Pēc vienbalsīga tiesnešu lēmumu uzvaru pēc punktiem
šajā cīņā par Latvijas čempionu jostu izcīnā Artūrs Kuļikauskis! Jā, neapmierināts izskatās Jurika Jemrika lengi, bet nevarat arī teikt, ka ļoti, ļoti stipri apbēdināts, jo cīņa ļoti līdzīga un, protams, ka Jemri pietiekam pieredzējis boksers saprot, ka Latvijā viesos jābūt ļoti pārliecinošam uzvarētājam, lai izcīnītu uzvaru. Viss cieņa cepurnost Artūram Kuļikauskim, viņš izcīnīs šo cīņu pret spēcīgāku un titulētāku bokseru un uzskat, ka pilnīgi pelnīts šī uzvara tiek piespriest Baušiniekam Artūram Kuļikauskim. Cīņa ļoti līdzīga, bija ļoti līdzīga, un ņemot vērā to, ka Artūrs tomēr... Un lūk arī Raimonds Bergmans, mūsu spēkvīrs, Latvijas Olimpiskās komitejas viceprezidents šobrīd apbalvo jauno Latvijas starptautisko Latvijas čempionu smagajā svarā Artūru Kuļikauski. Es domāju, ļoti pareizs tiesnešu lēmums mājās. Taimniekam tik līdzīgā cīņā par uzvarētāju bija jākļūst Artūram Kuļikauskim. Es domāju, nav ko tur īpaši kritizēt.